Radio vien šodien viesojas Asas bibliotekā, kas ir šī te ciemata kultūras centrs, un mēs redzam, ka jums ir jauna izstāde, 22. Marts pasaules ūdens diena. Pastāstiet, ko tad sasies šajā izstādē var aplūkot un kādu materiālu tiek piedalāti? Nu, izstādīt ir ļoti vienkārša. Izstādē ir uzliktas dažādas grāmatas, kur jebkurš var pienākt un pašķirstīt, paskatīties. Te ir ūdeņi, te ir mūsu upes un ezeri, te ir enciklopēdijas, dažādas par varam iepazīties, cik mums ir Latvijā daudz ūdeņu, cik mums ir upju un ezeru, un varam mēs palasīt, kā saglabāt tīru mūsu mīļo Daugavu. Un, nu, izstādīt ir ļoti vienkārša, bet uz doto brīdi šī tēma ir aktuāla, un par ūdeni mums ir daudz jārunā, un jāzina, un jādomā, un tā, kad jebkurš lasītājs var pienākt un pašķirstīt šīs skaistās grāmatas, kur mēs redzam mūsu skaisto dabu.